mandar gaja filmu, kino, mīļi vai mīlētāji. Šeit mēs esam ar jauno rotaļlietu stāstu 4. Tagad man pasakiet, vai jūs atceraties, cik gadus atpakaļ ir uztaisīta pirmā filmiņa? Nu, nedzirdu, dzirdu, nedzirdu. 24 gadus atpakaļ 1995. gadā. Lai mums taisīt šo filmiņu tika pasludināts 2014. Gadā, lai arī visa šī komanda, kas veidoja rotaļlietu stāstu, pēc trešās filmiņas iznākšanas bija pārliecināti, ka ceturtās nebūs, jo, var sakot, trešā filmiņa bija tik labi nostrādāta ar tādu labām arī beigām, ka films veidotāja grupa neredzēja iemeslu veidot ceturto filmiņu, var sakot, stāsts it kā bija jau beidzies. To pašu viņi saka arī tagad, ka piektās filmiņas nebūs, jo arī šī filmiņa ir beigusies ļoti labi, un ja arī būs pēc gadiem piektā filmiņa droši vien, ka stāsts par Vūdiju, viņa draudzība ar Bazu, tātad ir galā, var sakot, būs par kaut ko citu. Nu, to nu, gan mēs nevaram tagad paredzēt, bet vismaz tā viņi saka tagad. Nu, lūk, parunāsim tagad par pašu filmiņu, tātad films režisors ir Josh Kūlejs. Diezgan tāds pārsteigums, ka ir ielikuši tik ļoti tādai kulta filmiņai šādu režisoru, tāpēc, ka viņa kurikulumā ir tikai divas filmiņas, un iedomājieties, kas tās ir super īsas, viena vispār 5 minūtes gara tikai. Bet, iedomājos, ka Josh Kūlejs ir kļuvis slavens ar savu rakstnieku talantu, jo viņš ir scenārija autors tādai filmiņai, ko droši vien atceraties, Inside Out, kura ir saņēmusi ārkārtīgi daudz gan balvas, gan arī nominācijas par tieši par scenāriju. Un, kā es saprotu, tad Josh Kūlejs ir nedaudz piestrādājis arī pie šīs filmiņas rotaļlietu stāsts. 4 scenārija, lai gan īstenībā saprast, cik kurš daudz ir uzrakstījis, jo tur ir vairāk cilvēki, tad vesela grupa, kas tiek norādīta kā scenārija autori. Nu, lūk, savukārt par filmas balsīm, oriģinālajām balsīm angļu valodā, tātad tur ir Toms Hanks, kā vienmēr Woody's, Tims tātad Allens, arī kā vienmēr, un John tātad Kūsaka, kura nebija trešajā daļā, jo viņas varoni Bo Peep tātad arī tur nemaz nebija. Bet šajā filmiņā ir arī jaunas balsis ar slaveniem cilvēkiem, piemēram Jordan Spīle un Keanu Reeves. Ja jums gadās iespēja noskatīties angliski, tātad beģiniet uzminēt, kur tad ir šīs divas slavenības. Protams, bez skatīšanās pirms tam. Nu, lūk, par ko tad stāsta mums šī filmiņa? Uzreiz var pateikt, lai neaizmirstu, ka šai filmiņai cauri visu laiku iet tāds motīvs, ka ne visi bērni ir laimīgi un ne visus bērnus apmierinīna viņu rotaļlietas. Protams, es to varu redzēt arī no saviem bērniem, bet nu, šī filmiņa tad ir nedaudz, varbūt, vienmēr tāda, ar tādu skumju noti, līdzīgi kā varbūt pirmā, ka tur tādas rotaļlietas bija tādas skumjas, jo viņas redzēja tad visu šo savu likteni un kā bērni tad izturās. Bet, var sakot, jau tieši par šo, tad filmiņa sākas ar 9 gadu vecu, var teikt, flashbacku atmiņām, jeb vienkārši tātad stāstu, kurā Bo Peepa tiek uzdāvināta tātad citam bērnam, Woody's, protams, to negrib, bet Bo Peepa viņam saka, ka viņa ir gatava, viņa uzskata, ka tāds ir tātad rotaļlietu liktenis. Tad mēs redām tātad pirms 2 gadiem, kas notiek, ka Endijs tātad uzdāvina savas rotaļlietas metnītei Bonijai, bet Woody's tātad pēc kāda laika tiek tātad atstāts novārtā, un kad Bonijai ir jāiet tātad uz dārziņu, tad viņa aptuveni 3-4 gadiņi, viņa arī ir uztrauksies, un Woody's tad uztrauc, vai tātad šī iešana tātad skoliņā, dārziņā vēl vairāk neliks viņu tad aizmirst, un viņš ielavās viņas tātad mugursomiņā. Dārziņā šī Bonija ir tāda ļoti kautrīga, pirmajā dienā, un Woody's slapinā veidā viņai palīdz uztaisīt no tādas bērnu plasmasas dakšas maz rotaļlietiņu, kas mukurs somiņā, kad ir tātad viens ar Woody's sāk runāt Woody'iem par pārsteigumu. Bet, nu, kāds ir pārsteigums, ja tātad arī dakšiņa bija kļuvusi par rotaļlietu, tad jārunā viena ir nekur nevar palikt. Cevišķi, ja filmiņas nosaukums ir Toy Story. Nu, lūk, bet kas notiek? Kad ierodas tātad mājās mugursomiņa ar Woody un Forky, tas nosaukums, kas angliski
Forki, tad Latvijas varētu nozīmēt kaut kādā dakšiņa, ja? Nu, piemēram, visvienkāršākais nosaukums. Jo es īsti nezinu, kā tad latviski tiks pārtulkots vēl joprojām, jo nav vēl latviski iznācis, teiksim, filmas aprakstiņš. Nu, lūk. Un kad Vudijs tad iepazīstas un pārējās rotaļlietas ar šo jauno Forki, Forkijam uznāk tad eksistenciālisms kaut kāda lēkme, un viņš metas iekšā miskastē, jo uzskata, ka viņš nav rotaļlieta, un viņš ir vienkārši, nu, kaut kāds atkritums. Protams, visi viņi mēģina pārliecināt, ka nē, ka viņš ir rotaļlieta. Nu, lūk, pēc brīža tā tad cita aina. Bonija ar vecākiem tad dodas tādā garākā pārbraucienā. Un paņem līdzi arī vairākas rotaļlietas, tad Forki, Woody un citus. Un tad, kad viņi brauca mašīnu, Forkijam jeb dakšiņai atkal uznāk šī tāda lēkme, un viņi metas ārā pa mašīnas logu. Izmetas ārā, tikai metas. Woodys, protams, ir ārkārtīgi noraizējies, jo viņš jau ir nedaudz pieķēries un redz šo trauslo Forki raksturu, un viņš metas Forkijam līdzi ārā tātad no mašīnas un pazaudē tātad gan mašīnu, Bonnie un citas rotaļlietas no savas skatu punkta. Un tā viņi abi iet, protams, viņi iet, abi divi Woodys mēģina pārliecināt Forkiju, kā ir ļoti jauki būt rotaļlietai, ka viņš ir rotaļlieta, un viņi tātad dodas meklēt, kur tātad ir palikusi Bonnijas mašīna, jo viņi aptuveni zina, kur Bonnie tātad vecāki vēlējās doties. Tad viņi nonāk tādā pilsētiņā un redz kādā antikvariātā tātad kaut kādu lietu, kas piederējas šai bopīpai, un Budīs uzreiz metas iekšā, lai satiktu savu veco traudzeni, lai viņu atrastu, kaut kāds norādes par viņu, taču satiek tādu veclaicīgu leli, Gebi, laikam, vai kaut kā tam līdzīgi viņu sauca. Saču, šī lele, tuvāk nedaudz iepazīstot ar Vudiju, izlēmi kaut ko ļoti viltīgu un ļauni tad, izdarīt ar Vudiju. Un, kad Vudijs tomēr grib izbēgt un arī izbēgt, tomēr šī lele tad paņem gūstā Forki. Vudijs ir, teiksim, tik veiksmīgs, ja, lai turpat netālu viņam izdotos atrast šo bo pīpu, šo skaisto tad, tā kā Bārbijas lēli, kura pa šiem gadiem ir kļuvusi, par ko viņa ir kļuvusi, par tādu klaiņotāju nomadi. Un viņi kopā izlēma izglābt šo Forki. Paralēlās stāsts ir par Buzu, par Bazu, kurš savukārt arī vēlas atrast Vudiju, ar kur notiek savu piedzīvojumiņi, un tad kaut kādā brīdī, protams, viņi sanāk kopā, vēlas visu izglābt Forki. Nu, lūk, notiek, protams, vairākas citas lietas, bet tā kā jūs man zinat, ka es nelietoju spoilers, tad šeit arī apstāšos. Vienīgais, lai neaizmirst, uzreiz gribu pateikt, ka kad filma beidzās, neskrieniet ārā no kinoteātra, jo tad filmas beigu titros vēl būs dažas ainiņas tātad no filmiņas, diezgan interesantas. Tā kā palieciet un noskatieties. Nu, lūk, tātad recenzijā man jāsaka, ka šī Toy Story bija filmiņa, vismaz man. Tā ir mana personiskā pieredze, man likās savādāk nekā citas, jo viņa ir bija vairāk, tā kā jau teicu, un priekš pieaugušiem, jo viņai cauri gāja arī tāds nedaudz tāds skumiš, kaut kāds, nezinu, sižeta līnija. Vēl šī filmiņa bija ļoti daudz slāņaina, ar daudziem tādiem zemtekstiem, ko vēl var daudz un daudz, tā, teiksim, izmantot kaut kādās citās filmās, par kurām rakstīt un runāt. Piemēram, tas, kas man visvairāk krita acīs, ja, es tā varu teikt, un par ko es augstu vērtēju šo filmiņu, piemēram, ir par šo Forki, jeb dakšiņas, šiem krīzēm, kas parāda viņa zemo, varbūt tādu pašapziņu, un es viņu angliski ir labs termīns, escapism, jeb izbēgšana no sevis paša, un tas man liekas tiešām tas, ko mūsdienās cilvēki ļoti daudz dara, kas ir tāda iekšējā sevis noliekšana, kas vispār nu, ļoti dziļš temats, ko var attīstīt, ja, kas tiksim, parādīs šeit. Bet ir jāsaka, ka man, piemēram, nepatīka tas, ka šajā filmiņā nebija tāda, varbūt, centrālā stāsta. Ja, protams, tas varētu būt par šo Forki glābšanu, bet tomēr tur bija daudz kas apkārt, ka šis Forki glābšana tur tā pazuda. Un šī filmiņa bija daudz haotiskāka nekā citas. Un man tas parasti nepatīk, jo man vienmēr ir
cieši jādomā, tātad, kas notiek tieši šobrīd. Ja? Nedaudz līdzīgi tas bija arī tātad, pēc divi šajā filmijā, jūs klausījāties ar manu recenziju, tur bija tātad, kaut kas līdzīgs. Tad vēl man īsti nepatika, man nebija tas vienkārši ticam, protams, ka tā var būt un dzīvē to var arī novērot, bet tas, ka Budijs tik labi izturējās vienmēr par šo antīko lēli Gabi, lai arī viņam nu, nodarīja vai gribēja nodarīt tātad nu, ļaunu, var teikt. Nu, lūk, nu, vai sakot, es gribu pateikt to, ka būtu parādījuši, ka Budijs bišķi tur padusmojās, viņi tur pacīnās un pēc tam viņi tur atkal samierinās. Jā. Nu, lūk, tomēr, protams, izvērtējot visu kopā, man jāsaka, ka šī filmiņa ir laba, es viņai dodu 7 punktus, noteikti aiziet gan paši, gan aizvedīt savus bērnus, protams, noteikti nav filmiņa, no kuras izvairīties. Vēl ko es gribēju pateikt, tas, ka atradu informācijā, ka Toms Hanks un Tims Allens, tātad, kad viņiem bija jālasa šis filmiņas, teiksim, pēdējie teksti, pēdējās ainās, tad viņi kļuva tik emocionāli, ka nespēja parunāt. Tik ļoti viņus aizkustināja tātad filmas beigu šīs sarunas, kuras viņam bija tātad jāierunā, jo galvā viņi arī strādājuši tik daudz gadus, 20 gadus vairāk viņi ir pie šīs filmas, tad viņi jau arī tā kā personiski visu uztver. Vēl interesanti, ko var pateikt, ka Toms Hanks atzinās, ka vispār Woody balss ierakstīšana viņam likās tik smags darbs, kā piemēram, nezinu, 4 stundas vēdera presītie. Nu, lūk, es jums novēlu, protams, lai jums patiktu šī filmiņa, šī galu galā ir kulta filmiņa. Protams, varu ieteikt arī noskatīties pārējās 3 vai arī kādu no tām, kuras esat palaiduši garām no visu to istoriju, tātad, nezinu, tur jau seriāla. Ja jūs esat redzējuši visus 3, protams, ar to jūs arī apsveicu. Un redzēsimies kādā citā recenzijā. Lai jums superīgs vakars!